Mēs redzam, kā akmens dzīvo. Viņš ir tā novietots, lai uz viņu gribētos sēdēt, sildīties, sauļoties, sarunāties. Šiem akmeņiem izstāžu atklāšanās cilvēks sēž dzer vīnu, tik kāpi bērni, te vienkārši kādas pārdomas notiek. Šis akmens šeit ļoti labi dzīvo. Jūs atceraties, kāds ir tas stāsts jums saistībā ar Ventspili? Jā, nu, te arī gadījās tā, ka es izveidoju vienu izstādi ja, šeit pils pagalmā. Un arī izvietoju šeit, izvietoju 15 tādas jūrakmeņas, ja. Un, nu, izstāde beidzās, un šie jūrakmeņi tā arī līdz šeit dienai šeit kaut kā iesēdās, palika, ja, viņi atrada savu tādu paliekošu dzīves vietu šajā, vai ne, un es arī internetā tiešām daudz bildes redzējis, ik pa laikam parādās, ka te ir skolbērni, jā, dzīvojas ap šiem akmeņiem, īpaši jau saulainās siltās dienās, kad tie akmeņi uzkarst, vai ne, katrs grib pieskarties, tur paglaudīt, un tas ir jau, kad ir tāda interaktīva, jā, tāda kontakts, vai ne, šiem akmeņiem ar bērniem, ar cilvēkiem, skatītājiem. Ne tikai šie akmeņi ir Ventspilī, jums taču ir vēl akmeņi? Ir vēl, jā, nu, es pats tā kā, Es biju Ventspilnieks, ja, un ir kaut kāds aktivitātes pēc tam, kad es jau aizceļoju uz Rīgu, ja, un vairāk kaut ko Rīgas pusē darīju, ja. Tāpat arī man kontakts šeit saglabājās, ja, un es te biju kāds laiks, kad 5 gadus pēc kārtas es palīdzēju organizēt tādu starptautisku skulptūru simpoziju Ventspilī. Un tādā kārtā šeit ir radušies 35 skulptūrāli objekti, kas ir izvietot daudz viet Ventspils pilsētu vidē. Un šo pilsētu rotā vēl šodien. Un es domāju, neskaitām laikus uz priekšu, vai ne? Kad jūs pats redzat un kad jūs ejat par šīm Ventspils takām un redzat izdarīto, ir tāds gandarījums? Ir gandarījums, jā. Un ik pa laikam es... Kad atbraucu uz Ventspili, es nobildēju kādu no šiem darbiem, aizsūtu kolēģiem jā, pasaulē uz Japānu, aizsūtu uz Zviedriju, aizsūtu uz Kanādu, aizsūtu uz Ameriku. Un viņi ir laimīgi atcerēties savu laiku, viņi pavadīja Ventspili, vai ne, un vienmēr es saņēmu labu vēlējumus. Jā. Tad, kad simpozijas ir beidzies, vienmēr es dzirdējis, es prom braucot, ka mākslinieks saka, ka viņi bija laimīgi šeit pabūt šīs 10 dienas. Man jāsaka, ka šie darbi akmenī Ventspils pilsētvidē ir vieno kvalitatīvākajiem mākslas objektiem. Joprojām uzskat, ka te tiešām ir īsta, patiesa, liela māksla. Bet, ja runājam par jums un Ventspili personīgi, jūs teicāt, es esmu Ventspils saknēm. Nu, tagad tūlīt Ventspilnieks sausās. Kā tad tur tas stāsts ir? Jā, nu, te gadījās tā, ka... Es šeit Ventspilī mācījos mūziku, izglītojos mūzikas laukā, ja. Es Ventspilī beidzu mūzikas vidusskolu un pēdējā kursā, 4. Bija kaut kādas klikšs, ja, un mani pārņēma tāda, nu, neapturam tieksme, jeb vilkme uz mākslas pasauli, ja. Tas bija viennozīmīgi, vienmērtiecīgi, es, teiksim, sajūtu tādu savu nākošo tādu dzīves virzību, ja, ceļu, ka man ir jāizstājās, jebkurā gadījumā jāizstājās mākslas akadēmija, jāizglītojas profesionāli mākslas jomā. Bet vai tēlniecībā tajā laikā, vai to jau zinājāt? Uzreiz nezināju, bet, nu, kā jau tas mēdz būt, ja, kā Dieviņš noliek katram to ceļu, ja, ko viņš ir izdomājis, ja, un man bija šī akmens taciņa nolikt. Ja. Horizonta motīvs, ja. Tā ir, mēs horizontu parasti
krestomātiski mēs ieraugam horizontu, tad, kad mēs izējam jūras krastā un vērot sauriet. Ja? Vai ne? Šis motīvs šeit skulptūriņā atklājās. Ja? Te ir tāds neliels darbiņš ar nosaukumu kopā. Ja? Šī ir svarīga tēma, aktuāla tēma, es teiktu, ja? Šodienas mūsu sabiedrībā. Bet cik sarežģīti vai vienkārši ir šādi salikt kopā? Tur ir ilgi jāpiemeklē, lai atrastu to pārīti? Ticiet man, telniecībā viss ir vienkārši. Šis skulptūras nosaukums ir jūras motīvs. Ja? Nu, šeit man iedvesmoja tāds oniks raksts, ja? Tās struktūras, ja? Zīmējums, kas atgādina tā kā tāds jūras viļņu ritmu. Ne? Un es šeit izveidoju akmenim, starp citu, jau ļoti izteikti bija tāda buras tāds veidols, ja? Un nu, tāds jūras motīvs, ja? Asociācija ar jūru. Vai ne? Šim darbam ir nosaukums Ziemeļu pērles. Ja? Nu, mēs zinām, ka šie laukakmeņi, kas ir atceļojuši Latvijas zemē, viņi nāk no Ziemeļa zemēm, no Skandināvijas, no Somijas, no Zviedrijas. Ja? Un es viņus tur piegludināju mazliet tāds un šādā tēlā iemēsoju. Un tā likums tomēr ir ļoti kontrastēns, jā? Tātad pati pēle kopā ar to. Jā, nu tas ir, lai izcelt šīs pēlītes, jā. Īstenībā šis objekts, šī skulptūra ir, viņi nav šodien, tas ir 2015. Gadā veidots. Es šo veidoju kā tāda maketa. Es piedalījos Somijā, Helsinkos vienā starptautiskā konkursā, un šis skulptūriņi tika izveidot kā tāds makets, vai ne? Tā kā jums ir jau... Ļoti garšīga. Jā, ir seši gadi jau vēstu. Redziet, es šodien šeit saņēmu tāds skaists zieds, klēpus, vai ne, no pils saimniekiem, un šeit arī viena zieda pušķis akmenī, jā. Un tagad ir rudens pusē, mēs daudz satiekam, gan pilsētas skvēros, visapkārt šāda zieda motīvs, ja, arī ābolišķi zemē un rudens labs un tā tālāk. Un te man patika, ka muzeja dāma Ieva Rupenheit pieskaņoja šo attēlu, arī šim redziet, kā viņa ir tāda pilnīga saskaņa. Ja. Augšā tas ir atkal urbānie ziedi nosaukums. Jā. Šis objekts tika veidots Pedvālē, Pedvāles mākslas parkā, kādus jau tur gadus atpakaļ. Pirmo kompozīciju es izveidoju Tokijā, Japānā. Pēc tam to pašu ideju atkārtoju Pedvālē, jau izvērstāk, lielāk šo, vai ne? Un tas attēls ir no Pedvāles tās kompozīcijas. Vai jūs gribat teikt, ka latviešu akmeņi ir ceļojuši līdz Japānai, piemēram, ja vēl kaut kur pāri robežām? Jā, Japānā es ne tikai Japānā, es diezgan daudz esmu ceļojis daudz vietu pasaulē, piedalījies tādos starptautiskos skulptūras simpozijos, jā, no Kanādas līdz Japānai. Japānā vienas četras reizes pabija, Korejā divas reizes, un tur. Mājaslapā jūs varat paskatīt, ja. Un jā, uz Japānu aizceļoju no manas darbnīcas Rīgā 5 tās nelielas kompozīcijas. Mani uzaicināja vienā projektā līdzdarboties, kur tika veidots starp dzīvojamā mājām tāds pagalms, ja, ka mums Rīgā, piemēram, hrestomātiski tiek veidots tāds bērnu rotaļ laukumiņi, ja, vai ne, tādi, kur bērniem tur šūpoties un ņemties. Ja. Japāņi izdomāja starp dzīvojām mājām daudz stāv veidot dārzu muzeju, ja, ar koku stādījumiem, kad katram stādījumam ir tāds simboliska tādu jēgu. Ja. Un arī tie darbi no 12 telnieku tika uzaicināti no visas pasaules. Un katram telniekam vajadzēja piedāvāt savu risinājumu par, zinām, tādu gada laiku tematiku tur bija.
skulptūru par ziemu, gadu laiku skulptūru par pavasaru, pavasaru par rudeni. Man tēma bija rudens, ja? un man pieci nelieli akmens darbiņi tur ar kuģiem aizceļoja uz Tokiju. Vēl kaut kur tādas tālas zemes, kur ir mūsu zemes akmens aizceļoja? Jā, ir aizceļoja 96. Gadā tāds desmitonīgs akmens kompozīcija aizceļoja uz Reikjaviku, ja, uz Islandu, ko valdība man uzticēja izveidot skulptūru, kas bija iecerēta kā tāda pateicība, ja, kā dāvana Islandas tautai par to, ka Islanda atzina mūsu valsts neatkarību. Pirmā zeme, kas atzina mūsu neatkarību. Ja. Skaista dāvana, jā. Jā, un tā bija. Un tā, šis skulptūras nosaukums ir atbalsts, vai ne? Cik vienkārši vai sarežģīti ir izveidot skulptūru pēc pasūtījuma, vai tomēr ir tā, ka jūs ieraugat akmeni un tad nāk tas zīmējums, stāsts? Nekad. Man, piemēram, Rīgā manā skulptūra parkā ir 30 liela formāta akmens skulptūras, ja, un neviena no šīm skulptūram nav veidota tā, ka akmens, teiksim, pateikt priekšā, ko no šī akmena lai veidoja. Ja. Vienmēr primāri pa priekšu ir bijis šī tēma, šis stāsts, ir šī, teiksim, kas, motīvs pašā. Motīvs, kas man ir bijis aktuāls, ja, un tajā brīdī, kad man atnāk vīzija, kad es iztēlē redz šo telniecisko formu, šo veidolu, šo apjomu, ja, šo atslēgu, kā es šo stāstu varu transformēt telnieciskā formā un izstāstīt akmenī, tad es braucu uz grandes karjeriem dažādās vietās un mēģinu atrast piemērot akmeni, lai šo stāstu izstāstītu akmenī. Ja. Jo es praktizēju tiešo kalšanu. Es nekad nestrādāju, skulptūru neveidoju, izmantojot tāds makets, modeļs, ja, es to nedaru. Es neveidoju trīs dimensiju, tikai uz papīra, nedaudz kādreiz datora kaut ko. Vai tas ir līdzīgi kā saniem meistari strādāja, kā saniem mākslinieki Itālijā, piemēram? Varbūt, jā. Ir daudz mākslinieku, kas praktizē šo tiešo kalšanu, ja. Tā ir mana, nu, teiksim, tāds veids, kā es to daru, ja. Un tas notiek tādā kā divsarunā ar akmeni, ja. Ir šis materiāls, šis stāsts, uz ko es emocionāli uzkars, ja. Un es šo stāstu divsarunā ar stāstu akmeni. Redziet, te ir arī tāds starptautis simpozijas, bija gaiziņa pusē, kur es izveidoju tādu ceļu, kas iet, te apakšā bija paliels ūdens, jā, tāds zeriņš, un ūdens nāk akmeņa ārā un iet pa trepiem augšā, uziet pamatīgā kalnā, un tur pārtop mākuņos jau, jā, un šīs kompozīcijas nosaukums ir bezgalība, jā, viņi tā aiziet tādā tāds kāpums, jā. Skaisti, mākoņus, akmeņi pāriet mākoņus. Šeit ir kompozīcija balans, saucās no šī darba izriet tāds kā aicinājums katram skatītājam, meklēt un atrast harmoniju ar apkārtni, ar pasauli, katram pašam sevī. Nu, bet kur tas noslēpums, kā tad viņš tur tā nobalansē? Jā, nu, telniecībā viss ir vienkārši, kā jūs labi zināt. Te ir vienkārši metāla tap, kas viņu satur savieno, ka viņš tur nevar kustēt, nevar ja? Kustēt, ne pie kāda vēja. Jā. Tas pats ir arī šeit, jūs redzat, ja? Man vienā turista grupā pagājušā rudenī tās desmitgadīgs puisīts uzdeva jautājumu. Viņš prasīja, a ko jūs darat, ka tā bumba noripo zemē? Es atbildēju, ka es ņemu dīgi, to viņi ripina apakaļ augšā viņu. Ja? Un viņa sejā es nemanīju nemazāko šaubu neansīt. Ne? Te, protams, arī ir metāla stiens, kas savieno. Bet es skatos, jūs ļoti bieži savienojat arī faktūru, ja? Ir kaut kas ļoti, ļoti tāds noslīpēts glūts ar kaut ko ļoti raupju. Jā, man tā patīk. Un šeit ir ietverta tāda saulgriežu simbolika, ja? Mēs zinām, kad vasarā saulīte ir debesu kalna augstākajā punktā, tas ir saulgriežu laiks. Šeit tas telnieciskā formā attēlots, vai ne? Jā, šie darbi, viss, kas te redzam, tie ir manā skulptūra parkā, ja? Buļups krastā, vai ne? Šis darbs ir nosaukumu meditācija par saknēm. Šeit ir stāsts par nocirstām saknēm,
visa gada garumā kopš veidoju šo skulptūru. Es daudz domāju par tiem cilvēku tūkstošiem, kas ir nocirtuši saknes savā dzimtā zemē, savā dzimtā vietā un mēģina iesakņoties kaut kur citu vietu pasaulē. Jūs man piekritīsiet, ka aktuāla tēma ne tikai Latvijas kontekstā, bet saistībā ar migrācijām. Šodien tā ir globāla tēma, absolūti. Jā. Šeit ir tāds kā metafora, izmantots tāds durkrampīts, variet atpazīt. Jā. Darba nosaukums ir domas par drošību. Te ir stāsts par drošību kā sabiedrības tāda eksistenciāla paradigma. Aktuāla tēma vakar, šodien, visticamāk arī rīt. Jā. Šeit ir darbs, kur manu skulptūru parku daudz skatītāji, kas atnāk, asociē ar šo pandēmijas tēmu. Ja tas tā būtu, es pateiktu, ka tas būtu drusku banāli, jo šeit ir daudz nopietnāks stāsts apakšā. Šo skulptūru es izveidoju 3 gadus apakaļ. Nosaukums ir Pilnēnes sapnis par labāku pasauli. Un no šī darba izriet jautājums skatītājiem, kādā pasaulē dzīvojam. Un te katram individam var būt savu atbildu šo jautājumu, jo tikai loģiski, ka katrs cilvēks atšķirīgi izprot, izjūt, norises pasaulē. Bet ja man jāsaka būt mans konkrēti viedoklis, ko es izstāstīju arī šeit darbā, es teiktu, ka mēs dzīvojam toksiskā pasaulē, kas ir saindēta ar alkatību, ar egoismu, ar materiālo kultu, ar globalizāciju, ar devalvētām vērtībām, un te var skaitīt vēl un vēl. Šīs lietas, par ko es runāju, viņas īstenībā ir pasaules virzību ietekmējošas. Ja? Un ja mēs šīs lietas salīdzinām, teiksim, ar tādu pandēmiju, pandēmija tāda rozā mākoniša, kas kādā brīdī izplēnēs, izzudīs un nebūs. Šīs lietas tā nezudīs. Šeit ir, redziet, atkal kā tāda metafora, izmantots tāds rotaļu vilciņš. Un šeit tas stāsts, kas šeit ir iekodēts, es dažos vārdos varu tā. Ja pieņemam, ka Dievs ir radījis pasauli un zemi iegriezis rotācijā, tad cilvēku atbildība ir par to, cik ilgi šī rotācija turpināsies. Šāds stāsts te ir. Aha, Dieva rotaļlieta. Vai šie panoti gatavot speciāli Ventspilī? Vai viņi ir bijuši vēl kaut kur? Šie darbi? Jā, šie lielie. Viņi man skulptūru pārkā, kas bija tā tādā vakarbuļos. Te ir viens darbs, kas ir simpozija darbs, kādi jau 5 gadi apakaļ Teherānā, Irānā simpozija darbs. Tur es tiku speciāli aicināts tajā simpozijā kā granīt meistars, pārējiem mākslinieki. Tur strādāja tādā lokālā materiālā smilšakmenī un gribēju vienkārši tas simpoziju paskatīties, parādīt Teherāns cilvēkiem, turistiem un arī māksliniekiem, kas tas ir granīts. Ja? Un viņš šo akmeni, kas bija kā 15 tonu smagumā, atved 500 km attālumā no tāda granīta karjera, kas bija 500 km. Un kas tur izmaksāja tur pasakaini summas, bet viņiem tas bija. Tā intriga bija tik pamatīga, ka viņi tomēr to viss maksāja un darīja un atveda, un es izveidoju šādu skulptūru tur. Jā. Kur viņi šobrīd atrodas? Viņi ir Teherānā, Irānā. Jā, izdētie simpozija darbi paliek tur uz vietas. Jā. Tāpat kā šis, kas ir veidots Itālijā, arī simpozija darbs. Jā. Šeit arī tāds smilšakmens, kas ir cits materiāls, kas ir daudz mīkstāks jā, par mūsu granīti. Jā. Mans materiāls īstenībā, ko es jūtu vislabāk pārliecinoši, tas ir mūsu laukā, ka mēs tas ir granīts. Jā. Ir kaut kāda mentāla tur sadarība, saskaņa, kaut kas rakstura sadarība vai kaut kas tāds, tas ir varbūt vārdos īsti nenoformulējams. Jā. Tas balstās uz sajūtām, jā, kad šo materiālu es jūtu vislabāk, jā, tieši šo granīta materiālu. Vai ne? Tā, šeit ir Lietuva atkal, jā, šventoj tāds simpozija darbs, jā, ķīļakmens, jā, kur viens akmens ir ar tādu pamatīgu ķīļu, tā kā pārdalīts, vai ne? Mm-hmm. Jā, te vēl ir pāris darbiņi man, kas jau no ilgāks gadus, jā, šeit pils pagalmā, vai ne, rotā šo telpu, jā, te ir tāds dabas motīvs, jā, skudrpūznes, vai ne?
Un redziet, kā pils saimnieki tād ļoti, ļoti perfekti uztur šo vidi, jā, kas ir ļoti svarīgi. Tas nav maz svarīgi, jā, man vienmēr ir bijis aktuāli, kāda ir tas fons, kāda ir tā vide, kurā tas skulptūrālais objekts, jā, tiek iesēdināts, kā viņš vai no traucējoši, vai viņš ir palīdzis skulptūrai, vai ne. Man vienmēr tas ir ļoti, ļoti svarīgi to sajust, to redzēt, vai ne, un es kā atbraucu uz Ventspili, bieži vien es tā vienkārši atnāku, paskatos, jā, un vienmēr es sajūtu gandarījumu, jā, ka šie darbi tiek aprūpēti, jā, ka šeit cilvēki domā par vidi, par kvalitāti, jā. Nākamens piestāv Ventspilī, piekrast pilsētē. Jā, ļoti piestāv. Ir arī tīri fiziski, jā, ir tehnisks lietas, jā. Protams, ir arī tur visur piedalās, jā, emocija un tā tālāk, jā, bet ir arī ir fizisks lietas, pavisam nopietnas, jā. Īpaši jau, kā es parast savā radošā pieredze, strādāju ar tādiem milzonīgiem akmeņiem, jā. Man normāls akmens svars, ko es labprāt strādāju, ir, kad sākot no 20 tonnām un uz augšu, vai ne? Jums droši vien arī ļoti laba ekipāža, kas jūs staigāt un ieraugat jūrakmeni, kas sprot viņu arī sagatavot izcelt. Jā. Par šiem gadiem ir izveidojusies tehnika, kā atrast to akmeni nogādāt līdz darbnīcai? Nu, tas ir vienkārši, pavisam vienkārši to izdara tehnika, jā. Autokrāns, vai ne, uzliek uz treileru un tad ripien uz darbnīcu. Vai vienmēr ir bijis tik vienkārši? Nu, nē, ir tādi piedzīvojumi, ko teikšu godīgi, reizēm pat negribas īsti atcerēties. Bet akmeņus es parasti ņem skulptūram no Grants karjeriem. Ja, kur roka granta ved projām un zemē ik pa laikam dažādos dziļumos dažādi izmēri akmeņi parādās, vai ne? Bet vai ir vēl kāda iecere? Katram cilvēkam ir iecere, neskatoties uz pandēmiju un to, ka izstādes ir tomēr ļoti reti un visi reti? Jā, nu, tuvākā iecere, kas man ir, pie kā es arī sāc strādāt, un tas, kas šodien šeit Ventspili redzams, šīs divas izstādes, īstenībā ir tāds tāda ieskrējiens, ja, tādam apjomīgākai izstādei, ko es sāc gatavot jau, kas ir iecerēta nākamā gadā, 22. Gada nogalē, novembrī, decembrī, Rīgā, Dzelzceļa muzejā. Tā kā tie, kas neatbrauks uz Ventspili šajā rudenī, nākamgad Dzelzceļa muzejā gaidīja. Laipni lūgti.